Ko, draugi, atrodos es Skonto stadionā šodien Latvijas kalpa futbolā otrais fināls. Ui, otrais pusfināls, ļoti atvainis, nav divi fināli. Kā mēs redzējām iepriekš uzvarēja RFS, uzvarēja Rīgu, un šodien Auda pret Liepāju. Kā mēs varam? Tātā jau ir laukumā, es arī... Kā es ziniet, virslīgā esmu neitrāls, bet kausā, Eirokausos, nu, man prioritāte ir audiņi, tā kā nebrīnties. Mums ir arī piešķirts VIPs, līdz ar to mēs arī uzkāpsim augšā. Un ceru, ka tev patiks sloks, tā kā izbaudām. Paldies, Alabetņu! Nu, Niki? Nu, ko es varu tev pasakāt? Bija intensīvs akars? Ko? Kreiso roku nestrādā. Sastīm, jā? Sastīm, ko? Varbūt līdz operācijā aizgājot. Pirms diviem gadiem kausā fināls pret RFS uzvara, šodien jau uzvara kausa fināls pret RFS. Jā. Kāds noms, kāds sajūts, kāds kaut kas krīt. Zini, tā... Galvenais ir liepājušanēm, būsim godi. Jā, tāds neitrāls sajūts. Kāpēc? Tāpēc, ka es pēc operācijas nevaru vēl taisni padomāt. Grūti padomāt tagad. Tavu roku salauza vai smadzeni vai kas tev tur ir? Abas divas. Abas divas? Jā. Tavu cik ilgi tu būs prom no fucīša? 6 mēneši. 6 tev uz nākamu sezonu tikai? Jā, uz mārta mēnesi kaut kur. Domā spēlēt arī vai tā? Vēl centīšos paspēlēt, ja būs iespēja. Kāds rezultāts šeit? Es domāju, ka 3-1 Auda. Kurš iesitīs? Kurš iesitīs? Taivo. Ok. Vismaz tikai Taivo nav galvā. Hatriks Taivo! Godāvgie skatītā, mēs pirmo reizi esam vipiņā. Rols atkal ir ar mums. Šreiz ten Haļāpšiks, Kļiebņiks. Kāds rezultāts? Rezultāts? 3-0. Audi. Op! Es domāju, jā, vipiņš tie ir forši. Viņiem tur ir koroniņas, tur ir visādi groziņi. Čau, Rači! Čau, Ezi! Es vēlreiz gribu pateikties par lielisko viesnīcu un istabiņu. Jā. Tu esi vītīgs mācis. Kāds rezultāts šodien? Es domāju, mēs vienēsim 2-1. A, kas ir jūsu? Liepāji? A, ko? Kas ir jūsu? Ja mēs Vaudu, protams, vienēsim. Vaudu vienēs, jā? Protams. Kas iesitīs? Taivo iesitīs vien. Un Osīts. Nu, beidzot, viņam jāies. Ok. Tu tāpatās, kā visi pārējais skatīt, domā, ka Nikiņš slikts vārtsargs? Nē, viņam šobrīd gan tikai viena roka ir, bet viņš ir labs. Viņš vienmēr bijis labs. Netik vienmēr aiz manis, bet vienmēr labs. Čau, bračiņ. Sveicināt. Atkal dzeram. Vienu vārdu. Bez alkoholisko vēl. Protams, heinikāts. Man ir tev labs jautājums. Jā. Pirmkārt, kāds šiem būs rezultāts? Pēc vēlām domām. Ņemot vērā, ka tu esi arī Liepājnieks izbijis, vai ne? Tad kā tev vispār skatīties Liepājas spēles? Zinu, nav baigi viegli. Danībā daudz gājas spēlē? O jā, man pat sanāca pastrādāt tur kā Liepājā. Pirms sākumās. Ok. Bet, ja tu par šodienas spēli, tad es teikšu, ka būs diezgan līdzīgi, bet beigās Auda vinnēs 2-1. 2-1 vinnēs. Līdzīgs scenārijs. Kas iestīs? Kas iestīs? Liepājā būs pendeli, Zviedrs ielaidīs, diemžēl. Netic. Jā. Un, jo zinot Zviedrs, kā spēlē pret saviem bijušajām komandām, baigi labi viņu nesaukās. Okay. Vai tu zini, kad ir vispār zināms fakts, kad uz Latvijas futbolā necieši, ka cilvēki nāk ar hokeju merču? Nebija varianti. Man vienīgais, man nav audis, mums ir visi klubi merču, mums vienīgais, kas nav audis. Es ar RFS negribēju nāc uz audis vēl. Mazliet arī jums skatītāji no laukuma, kā mēs redzam, Liepā iepildās šajā pusē. Audi iepildās otrā pusē. Lieta, par ko es ļoti bēdājos, pagaidām ļoti maz cilvēku, līdz spēlē ir vēl pusstunda, un tas man tiešām viegli apēdīt šobrīd. Bet nu, neko. Nu, ko es atnācu, ka man vēl var pirms spēles antra apsēdos soliņu, pirms man kāds aizdzīst prom, es jau redzu, ka kāds manim dusmīgs skatās, drīz iesim prom. Ja godīgi, laikam es pats neesmu pārliecināts, kā es jūtos par šo spēli. Protams, es uzskatu, ka Audai ir jāuzvar, Audi ir labāka komanda. Un arī spēlētājiem un kā klubam šis būtu ļoti, ļoti svarīgi, kaut vai no tā paša fakta, kad Eirokausi nākamajam gadam gatavoties, vismaz garantēt
Un parasti arī kausa ieguvējs, viņš, ja es pareizi saprotu, nomināli iet kā otrais. Līdz ar to tev tehniski sanāk labāks spots nekā pat otrajai vietai virslīgā. Tāpēc tas kausas ir ļoti svarīgs. Nu, protams, kad trofeju dabūt trijos gados, otrā reizi, piemēram, ja kausu uzvar, nu, tad nevarēs teikt, ka tā bija sakritība, ka Dauda izcīnīja toreiz. Tas tomēr ir jau tāds konstants lieta. Un vēl viens jāds vārds, ar šo es nepazīju. Ļoti forši. Man prieks redzēt viņus atkal, jo, kā es teicu, virsīgās cenšos būt neitrāls. Tad kausā, Eiro kausos atbalsta Audu. Un man tas ir ļoti forši būt šeit. Ar tiem cilvēkiem, ar kuriem esam arī jūs skatītāji vairākos logos, pavadījuši laiku. Bet jā. Bet Auda. Es pat saku īstamā 3-0. Es domāju, ka līdz beigām būs kaut kāds 1-0. Tad Liepāja baigi sāks visēt un beigās Auda 3-0 uzvarēs. Jā, vēl aizvien ir 25 minūtes līdz spēles sākumam. Nu, mazliet žēl, ka tur nav vairāk cilvēki, jo šodien vajadzētu būt labai spēlē. Tā kā ceru vismaz, ka jums skatītāji patīk un jūs šo varat izbaudīt. Prieks tevi atkal redzēt. Šī gan nav virslīgas spēle. Jā, šis ir kaus. Cik kaus spēlē mēs bijis šogad? Uz cik kausa spēlēm šogad ir sanācis būt? Ko šī pirmā? Pirmā? Jā, uz kausa spēlēm es šos pirmo. Kāpēc izvēlējies? Pirmdien es pirmdien nevarēju tikt, man sakritā rādio pārraida 7. Vakarā tieši. Es nevarēju tikt izvēlēm, kā es uz pusfināliem pieplānojos iet, bet es nedomāju, ka būs pirmdien pirmo spēlē. Šodien Auda pret Liepāju, varbūt tās kādas tavas prognozes vai kā tev šķiet, kas varētu notikties laukumā? Viss kaut kas, tā ir viena spēle. Ar to arī kausts ir burvīgs, jā? Ja? Tieši tā, ar to arī kausts ir burvīgs un apskaties, kas notiek. Nu, lā, mums tas varbūt mazāk, bet citās valstīs tur otrās līgas klubs, izcīt virslīgas klubi, trešās līgas klubs, kur dažreiz izcīt virslīgas klubi. Šodien jau mums arī bija, mēs pēdējā grobiņa izcītām. Jā, izcītām grobiņa, tieši tā, mums arī tāds piemērs ir šos uzāk. Un tāpēc kausts spēles tās ir, no. Nu, tāpēc es uz tam iepriekšējiem īpaši arī negāju, jo nu, tur vairāk vai mazāk atskaitot jūsu spēli, viss bija. Tā kā tam bija jābūt vairāk vai mazāk. Nu, ja tur tā atšķirība nav tik liela, tad jā. Pirmdien, lai šodien ir vlogs par šo spēli, bet pirmdien bija vēsturis spēle. RFS faktiski ar otro sastāvu uzvarēja Rīgu, lai ar tu nebija, bet nu, varbūt skatījies vai nebija šokējoši? Nē, man nebija šokējoši, jo es piekritīšu Mārim, Mārcim Mošam. RFS nav otra sastāva kā tāda izteikta, kas būtu krasi sliktāks par pirmo. Nu, paskatīju, es pat, kad es ieraudzīju RFS sākuma sastāvu, man bija skaidrs, ka Rīgai būs problēmas. Es nedomāju, ka tik liels. Jo arī tie cilvēki, kuri sēž malā, viņi grib sev pierādīt. Viņi grib tik pamats sastāvu arī. Viņi visi ir nu, vairāk vai mazāk viņi spēlējuši. Viņi nav tādi, kas iziet laukumā. Labi, četras debijas. Četras debijas, jā. Tas, tam es piekrītu, jā. Bet nē, nu, un turklāt es skatījos šeit Rīga futbolu spēli pret Valmieru. Nu, man ir galīgi nepārliecināja Rīgas sniegums, ir tīpaši otrajā puslaikā. Nu, ne pavisam nepārliecināja. Un tāpēc es to neuzskatu par pārsteigumu. Skairs, paldies, lai tev liels vakars ir atpūties. Es negribu šoreiz. Tu nepietiks rīt? Ņam. Viens skarpelīts pa Zviedri. Otrs skarpelīts pa Rīsu. Davai, rīnost. Rīnost. Kāds ētums spēles? Jūs tādi, ne, daži izskatās motivēti. Tu tāds ne īpaši. Man pirmdien pateic, ka man jāatgriežas darbā. Es rītdienas darbā strādāju. OK. Kāds rezultāts šeit? 3-0, Altslova. Kas iesi? Rubenim hat-triks. OK. Kāds rezultāts šeit? Nu, jāstos kāds sastāvs, bet es domāju, ka Liepājā ir jebkāds sastāvs. Trīs cerības nav 2-0 Audi. Nu, es arī domāju 2-0 Audi klasi. Mēs ar tevīm šeit bijām arī 3 gadu atpakaļ, kad Audi pirmo reizi RFS uzvarēja kausa finālā, vai ne? Šo tu atkārtojums, ko? Nē, nu es jau nesūdzētos. Bet tik pārliecās neizklausies. Nu, bet es zinu, kā viņi tur izlikto Rīgas pamatu.
rezervistiem. Tad tā liekas, ka tu varbūt knasies. Bet viņiem šo, rītdien Bukarestē spēle, varbūt. Nu, jā, varbūt. Tā, jā, kaut gan ir laikam 3. oktobrī. Nu, jau tur būs tas kalendārs, ka ir 3 dienām spēles. Būs tā kā varbūt sajies kaut kā. Kāds rezultāts? Paldies, paldies. Viegls? Es jau dzirdēju, viegls smilts. Nē, nu ir, lai ir viegls smilts. Tā ir normāli šeit? Nu? Nu? Mans brāls alkoholics. Ko teiks? Kā tev ir? Man ļoti labi iet, strādājam. Redz, man pat pārmaiņas pēc nav virslīgas badžiņš, man ir kausā, tas jau tā kā uz eiro kausiem, tur es tā kā zinkārt komandu. Kāds rezultāts? Nu, es saku 4-0. Paskal Rubenim pokets. Man paļu bombs šis būs jāaizgriež. Bet gums viņš ir atgriezies darbā, es kaut kāds īpaši ribas dabonu. Kas ir par rezultāti? Nu, labi, lai ir. Labi, nē. Nē, nē, labi, 4-0. Nu, kas sastīs? Davai, kas sastīs? Es saku, ka Taivo Rubens, un tad bija divi pārsteigumi būs. Tipa jūsu izskrien. Kāds rezultāts? Es teikšu 2-1, lai būtu šovs. Viņš vakar no kuģa nokāp, viņš par nerubīgas notiek. Tu zini, ka Liepā ir kuģis? Tā kā tur ir. Nogrims. Nogrims, jā. Tātad, kā jūs dzirdējat no faniem, faktiski mēs skatāmies Titanic aptuveni pēc 45 minūtēm. Ūdens sāk plūst. Redzam, spētā iznāk laukumā. Ar to arī varēsim dotās uzskatīt, kad spēle sāksies. Redzam arī abi divas treneris. Par nesmiet! Kāds ir rezultāts? Īstais! Davai, kāds rezultāts? Kāds rezultāts? 2-0. Tu zrēs, No, es neredzēju Talmā. Es neredzēju. Talmā? Lai izdodas. Sāk. Es grinās tev brāli redzēt futbolā. Kur no brāļiem? Tevi, brāli. Jā, mani brāli, kāpēc? Nu, vai nu es redzu tiktakā, vai nu tu par kaut ko sūdzies, vai nu atpūties, vai nu cel kaut ko? Nu. Nu. Tagad pa futbolu būtu uztaisījuši vien tiktakā. Uztaisījis? Jā. Es vienkārši, cik man ir izmests feedā, diezgan daudz es futbolu neesmu redzējis. Tāpēc man uzreiz tāds. Tas ir, lai pārsteigt, tev visi gaida no manas futbolu, bet nav. Kā jūties šeit, kā spēle, kā tas tiek, kā būs, kā nebūs? Viegli nebūs, bet es pozitīvi noskaņots. Pozitīvi noskaņots. Nu tad pieņemsim, ka noteikti šis tam pozitīvais. Atcerēsimies, pirms 3 gadiem pirmo reizi Alda Kausts pie TRPS izvēles. Jā! Jā! Redzēji! Es to teicu! Galvēt no pozitīvā! Alda! Mēs neredzējām, bet iesim. Pirms 2 gadiem. Tur bija tāds pirmais. Nu šodien, šogad arī, ja mēs zvaram, pret RFS. RFS varbūt būs gatavāk šoreiz, ja jūs sakim sev vienalga. Ne, mēs būsim vēl gatavāk. Jo šitā fināls, tas ir tā pieredze, ko nevar atņemt. Un būs svarīga pieredze, un mēs noteikti būsim vēl gatavāk. Tu, kas ar teicu skatītājiem, būsim godīgi, ka Latvijas kausa iegūšana ir svarīgāk par otro vietu, jo tehniski tev ir labāks spots. Ja ir Eiropas līgas kvalifikācija, mēs konferences to dod kausa iegūvēju. Jā. Tas ir arī labāk jums, nu kā komandā, teiksim? Noteikti, ja kur trofeja ir labi. Bet tev trofeja vai nākotnes, vai tā iespēja, ka mums ir divas dzīves, nu tā kā vieglāk Eiropas. Kas ir svarīgi tev kā cilvēku? Es ne, man ir pats svarīgākais ir tie bērni, kas sako līdz audzes spēlēm, un kas ir, viņiem droši vien daudz motivējošāk ir būt tād, pēc fināla svinības, ka viņi redz, ka viņu mīļākais klubs paceļ trofeju, un tas noteikti viņiem. Daļa no tiem, kas ir arī ar klubi, ir treneri ikdienā viņiem. Nu. Tieši tā, un es domāju, ka man kā akadēmijas vadītājiem tas laikam liekas tāds košāks notikums. Šajam samarā maz cilvēki, Aldi ir mājas spēļu organizātors. Kāpēc tā? Kaut kas neforši beidzot. Nu, es zinu, ka tu par to neatbildi. Nu, es domāju, ka
mēs vēl tādā ziņā kā klubs esam tādos autiņos un esam noteikti par maz veltījuši tam laiku, lai tur būtu pilnāks tās tribīnes, mēs noteikti varam pastrādāt vairāk, bet jā, pat cik mēs esam no tādas mazas organizācijas, ejam soli pa solim, tad varbūt nepelnīti, bet tam esam pievērstuši pa maz uzmanības. Dārgie draugi, 2-0! Paldies, es tikko! Ļoti labi, ļoti labi spēlē. Korēn, es ar šķēsēju kartulīšu trītu pa Taivo apēt, par ko tur vēl? Nu, divi goliņi? Jā, tā tas bija. Bet tur prognozes kļūdījos, bet tas sastāvs nebija redzējis. Bet es teiktu aiziet vēl pēc pāris kartulīšiem un par Rubenu. Nē, man pietiks kartulīši. Es apmienāju spēli? Jā, pagaidām ļoti apmienāsiet. Vēl Rubeni jāuzlaiž un tu 5-0, lai man prognozes, ko cik piepildīkos es mūsu. Ok. Tu tās izdod. Nē, nu pa super nav jāru varētu. Vēl zem beidz silt? Nē, tagad pēdējās spēlēšanas. Spēlē? Jā. Kaut ko iebakstīt? Iebakstīt. Kaut ko man vēl. Jā? Ok, nāslīk. Lai Ervīns vēl kur atsīk. Lai Ervīns vēl. Tavs čoms šajien attāli beidz silt? Nē. Kāds rezultāts būs? Nu, mēs jau redzam 2-0. Nu, es domāju, ka Liepai neiestīs. Nu, viss tāds baigi vājus. Es teikšu, ka 3, varbūt 4. Prauktīgs jādājums, ņemot vairāk, ka to nevajadzētu atbildēt. Tu var neatbildēt. Piemēram, ka jūs nebeidzat kā pirmais klubs nākotnes līgā. Un jūs beidzat kā otrē, jums ir pārspēles. Šobrīd tāda Liepāja varētu būt pārspēlējis biedā tev, vai skatoties šodien super nav var uzvarēt Liepāju? Nu, ja ņem kopumā, skaidrs, ka virslīgas komandas ir labāk gatavs. Viņam ir treniņa procesas, kas ir virslīgi, varbūt divreiz dienā. Un daudz profesionālāk, jo viņam tas ir, viņam tā ir ikdiena. Mums daudziem ir darbs, skola un mums ir viens treniņš. Dienā, jā, mēs trenējamies bieži, bet es nevaru... Tā jādājums bija cits. Es to izstāstu. Bet es domāju, ka kopumā mums būtu ļoti smagi pret tādu Liepāju arī. Viņš šobrīd man šķiet, ka viņi uzņem lēnā formu. Un es noteikti domāju, ka viņi arī paliks virslīgā, nebūs pārspēlēs. Ok. Es domāju, ka būs... Ka arī jums viss būs labi. Būs vieglāk, ja mēs iziesim no pirmās vietas. No, tagad labā formā esam. Es domāju, ka būs pirmā vieta. Droši dosimies virslīgā. Riks Čolim, tas pats. Kur tādu būdību var dabūt cilvēku? Ko? Es pat nezinu, kāds uzdāvināja tiešām neatceros. Tu neatceries, jā? Ja? Tieši tāpēc skatītāji ieraksti mums tagad komentāros. Kas uzvarēs Latvijas kausa finālā? Vienam no jums es uzdāvināšu LVBT hūdī. Nu ko, draugi? Taivo hat-tricks. 3-0. 62 minūtes nospēlēts. Highlight ir jāskatās, ja tā būs. Skatītā beigās tie ir normāli sanākuši. Ir 85. minūte. Paldi uzbrūk. Vēl zem rezultāts 3-0. Un iesim tuvāk laukumā. Ai, Eriks ir nepieciešams. 86. minūte. Jūties apmierināts rezultāts? Es domāju, ka šeit nevar nebūt neapmierināts vispār. Viss ir tik ļoti labi. Galvenais tagad noturēties arī līdz spēles beigām neielaist, lai būtu pavisam skaisti. Kas ies pirmos vārds? Taivo. Kas ies otros vārds? Taivo. Ar trešos? Taivo arī, jā. Jā. Viss kā vajag. Uzbrucējs mums ir. Tu iepriekš savā darba pieredzē. Es kādreiz bijis kausa finālā? Nē. Nav bijis, nē. Un starp citu kausa fināls ir visu laiku bijis mans sapnis. Protams, viņu izcīnīt ir vēl lielāks sapnis, bet par to mēs domāsim nedaudz vēlāk. Nu, īstenībā jau var lēnām tad sākt domāt. Nu, ir cits svarīgs spēles priekšā, kā piemēram sestdien pret Valmieru. Valmierā vēl piemēram. Valmierā, tieši tā. Ok. No Valmieru tur lai sajiet. Paldies. Ko, apsveicam Aldu. 3 gados otro reizi. Latvijas kausa fināls. Super, pamēģināsim to tos kāds palētā noķer. Iesim, ko mēs gribam. Sava? Atpēcis? Nu kas? Atkal par Liepu, viņi šodien atkar par Liepu. 3 gados? Nē, tur šodien. 3 gados otrais Latvijas kausa fināls, kāds sajūts? Ai, kad smēc ejūt, kad tu būtu. Tev arī izsēdus. Latviski nemāk runāt, nejautā viņam, ja krīviski pajautā. Kā pātru jau fināls, ne?
Nē, nu ir jau. Jā. Labi, apsveicu tevi, ja tu esi parlūdzis. Es esmu? Tiekamies finālā tā. Kā mašam, tiešām emocijas visu spēlēšanu. Nospēlē 15 minūtes, bet emocijas ļoti labas. Tā kā fināls vienam fināls, ļoti labas emocijas. Lēna, ej, jādu plūtā. Ej, sīrēt. Tev, reči. Sāri, mārē. Tev pirmais kāds fināls? Nē. Otrais, jā? Bet īpaši. Katrs kāds fināls ir īpaši. Pusfinālā pret Liepāju, kā tas tev? Nu, tas ir tā principiāli, tāpēc es esmu priecīgs, ka mēs šodien 3-0 pārliecam finājām. Bet bija kāds darbības šo, tur tāds 2-1, kur varēja visādi būt, ne? Jā, varēja, tur pa štāņu trāpīja otrajā puslaikā, bija otrajā puslaikā, mēs tā mazliet palaikas tā, bišķi palaikas. Tur nav tāpēc? Visreiz Taivo rakstīts, ir tā tam jābūt. Tā nav jābūt. Kāds mīl Taivo, tas kas koķis sieši. Labi, ej atpūties, atpūties no brāla finālu, tu esi peldījis. Tas kā čom čekalēšu, nu kad tu sitīs iekšā, ko? Gaidus, gaidus. Bet bija labi, tie bija, nu brāli, tu? Jāiziet par vecākiem. Bet jā, bitu. Atsveic, tu kāds finālu? Paldies. Būs, vai ne? Jā. Congrats, bro! The scoreboard is broken or by your name three times there. Right, three. Looking from the team with the five team, and you see from the angle, everyone was the team we want to get the final and hopefully win the cup. So in Latvia, it's your first hat trick. Yes. By the way, now you guarantee the Latvian cup final. How do you feel? Like? For me, one more step, you know, waiting one step when I get the trophy in there. Be nice. It was really a pleasure to see you playing and congrats, Brad. Jūri, pus minūte tev pēc spēlēt. Kāds sajūts? Trešais gads virslīgā, otrais kaut fināls. Pirmo uzvarējāt un kā tev vispār? Tas, ka tas kaut sirds svarīgi. Tā bija pirmā auts, tāda lielā trofeja varētu teikt. Tas bija ļoti svarīgs, tas bija ļoti emocionāls mirklis un šogad arī mēs nu, visādi domājam, kā un kā baigas likt iesākām un tad liekam visus kaus. Mums vajag tiešām kaus. Un, tā kā es atceros, kā Stipiņš vienmēr mums teica, tik un tik minūtes atlikušas līdz kausa finālam. Šogad nebija tā, bet es visu laiku mēģināju, nu, ka nu, tas ir kaus, tas ir maksimums, ko mēs varētu šogad izspiest. Un uz to mēs arī gājām. Kaus arī ir svarīgs tehnisks dēļ tā, ka viņš ir labāks nekā otrā vieta virslīgā, jo tu dabūni arī Eirokausiem. Jo būsim godīgi arī Eirokausi mums ir. Okay. Ja tā trofeja, tev tomēr tā trofeja nesnāk. Man trofeja der tomēr. Man Eirokausos patīk, lai būtu vairāk spēles un vairāk jaunu iespaidu, vairāk jaunu draugu, jaunu klubu un tā. Bet, protams, nu, finansiāli arī nu, uzvarot kaustījies otrā kārtā un tev jau uzreiz ir, kā lai saka, atalgojums ir pa divām kārtām jau tā kā. Nu... Uz ekrāna es redzu trīs reizes Taivo ir salūs vai karam patīk Taivo? Kas notiek? Vienkārši, nu, fantasis puisis. Es atceros, ar Taivo arī ir zināms sakritība, tā ka mēs spēlējām ar Spartaku Turnauta, viņi tikko Taivo bija pārdevuši Rīgai, un tad, pa cik man ir ļoti labas attiecības joprojām ar Spartaka Turnauts prezidentu, un viņš jau neslavēja, ka tas ir fantastisks puisis, un viņiem bija žēl šķirties no viņa, bet bija tik labs piedāvājums, un tagad, come on, tagad reku, pēc diviem gadiem Taivo ir jau pie mums, un pat ne pēc diviem, pēc gada, ja? Yeah. Taivo ir pie mums, un viņš sit mums iekšā un palīdz mums piepildīt mūsu sapni, uzvarēt kausu. Protams, līdz kausam mums vēl jāspēlē, bet nu vienalga. Mēs arī fināls, tas ir liels solis. Tas ir liels solis, un mēs ejam. Es jūs zinu, cik ļoti tev tas ir svarīgs, un man tiešām ir prieks, ka man ik pa laikam atļauj būt komandā un redzēt to pašu mīlestību, ko tu redz, un lai jums izdodās. Bet finālis es būšu ar jums. RFS mēs vienreiz jau finālu uzvarējām, varam vēlreiz. Nu, ko, dargiet, skatītāji, atkal tāds mazliet savādāks loks, es mazāk liks savas emocijas no spēles, jo daudz teica, ka ir varbūt pa daudz. Es ceru, ka jums patika, uzspied laiku, pieminēt kanālu un tiekamies nākamajā video.